Sveicināti, dāmas un kungi, kuri skatīsies šo ierakstu. Neliels pārskats par paveikto sieviešu komitejas darbu un situāciju sieviešu futbolā vispār. Pagājušajā gadā iezīmējās viņš tāds raksturīgs bija ar kongresu un jaunām vēlēšanām. Un arī izmaiņas notika sieviešu futbols vadībā, kad tieši koncentrējās viss sieviešu futbols, ne tik sadalīts, bet koncentrējās attīstības daļā. Tas ir tāds pozitīvs moments, kad mums viss bija zem vienas vadības. Sieviešu komiteja strādāja savus darbu principā veica regulāri, un pagājušā sezona tika nospēlēta virslīgā, kurā piedalījās 5 komandas un jaunības čempionātā 3 komandas. Trijās vecuma grupās tik pabeigts. Nu, pie tādiem pagājušā gada čempionāta mīnusiem ir pieskaitāms tās pārnestās spēles, kas jau, protams, viss sajauc kalendāru un radās problēmas ar spēļu termiņiem, lai laicīgi pabeigtu čempionātu. Pozitīvais bija tas, ka mums pirmo reizi rādīja virslīgas spēles, rādīja arī televīziju. Kas būtu par čempionātu plāniem šinī sezonā. Tad virslīgā plānojās, kad spēlēs 5 komandas, un pirmo reizi Latvijā tiek izveidota pirmā līga sieviešu čempionātā, kurā varēs spēlēt, izmaiņas ir tādas, spēlēt meitenes plus vecāks spēlētājs, kas nespēlēs virslīgā. Un attiecīgi mums pa vecuma grupām būs A, B un C grupas jaunietes, kuras spēlēs jaunatnes čempionātā. Pozitīvs moments ir, runājot par telpu futbolu ziemā, kad spēlējam. Pagājušajā gadā piedalījās 10 komandas. Es runāju pa virslīgas līmeņa spēlēm. Bet šogad jau šo ziemu spēlē 17, tātad gandrīz dubultojies skaits. Kā arī vēl trijās jauniešu vecuma grupā spēlēja arī 17 komandas. Jauniešu grupas bija sadalījis trijās vecuma grupās. Kas pagājušajā gadā vēl bija interesants, bija ļoti labi noorganizēts meiteņu festivāls futbolā Staicelē. Risinājās skolu mači Latgalē un Vidzemē. Tāpatās viņas risināsies arī šogad. Es domāju, ka arī Kurzemes puses pievienosies un arī tur tas viss attīstīsies. Skola futbolā taisni negaidīja daudz atsaucības bija no skolām, un tas vispār priecē un risinā pārdomas uz to, ka mums varbūt šovasar ir vai nu futbola dienas, vai futbola festivāls, varbūt jārīko kādā no lielākām pilsētām, vai dažādu pasākumu darbs, lai futbola popularizēšanai starp meitenēm ir uz pareizā ceļa, bet nu, daudz vēl pieliekam darbi šinī jomā ir. Priecē, kad kaut arī sieviešu futbols nav prioritāte futbola federācijā, bet priecē, kad ir atrast līdzekļi un iespēja pirmo reizi nacionālajai sieviešu izlasei piedalīties pasaules kausa atlases turnīrā aprīlī. Cerēsim, kad mūsu meitenes nospēlēs atbilstoši tam, ko viņas spēja. Un novēlu arī jaunatnes komandām, izlases komandām, mūsu 17-19, veiksmīgi starts šinī sezonā. Paldies!